2016. gada 30. janvārī Preļunovda kultūras centrā notiks otrā Latgales gada balvas pasniegšanas ceremonija, kuru organizē biedrība Asmu Latgalīts. Pagājušajā gadā tika saņemti daudz pieteikumu no visas Latgales par cilvēkiem, kuri sekmē Latgales izaugsmi. Komisija izvirzīja 7 Latgales iedzīvotājus, kuri tika īpaši sveikti pasniegšanas ceremonijā. Biedrība Asmu Latgalīts nolēma arī šogad apbalvot labākos Latgales iedzīvotājus, kuri ar savu rīcību sekmē Latgales reģiona izaugsmi un kalpo par piemēru pārējiem. Pieteikumus mēs pieņemam 7 nominācijās. Latgales aktīvākais seniors, Latgales gada labākais lauksaimnieks, Latgales gada aktīvākais jaunietis, Latgales gada ģimene, Latgales gada varonis, Latgales gada uzņēmējs un Latgales gada sirds cilvēks. Pieteikumus vērtēs komisija, kas sastāv no Latgalē pazīstamām personām. Pasākuma laikā notiks apbalvošana, kā arī Latgalē pazīstamu mākslinieku koncerts par godu mūsu nominantiem. Aicinām arī jūs iesniegt savus pieteikumus līdz 6. decembrim. Sīkākai informācijai jūs varat vērsties zvanot pa tālruni 20231327 vai rakstot asmulatgalic@gmail.com. Informāciju var meklēt arī Asmu Latgalīts Facebook lapā.